No šodienas, tātad 9. augusta līdz 11. augustam, Valmierā notiks vokālās grupas Latvian Voices rīkotās meistarklases, kurās piedalīsies vokālie ansambļi no Latvijas un Igaunijas. Sestdien, pulksten 6. vakarā Valmieras pilsdrupās izskanēs meistarklašu noslēguma koncerts, kurā piedalīsies visi dalībnieki un, protams, arī vokālā grupa Latvian Voices. Meistarklašu laikā būs nodarbības par iedziedāšanos, ritmu, improvizāciju, arī individuāls darbs ansambļos, kā arī citas ar a cappella mūziku saistītas nodarbības. Meistarklasēs savu pieredzi dalībniekiem nodos arī divi vieslektori no pasaulē zināmām a cappella grupām – Katarina Henrisone un Jussi Čudenius. Par a cappella dziedāšanu, pieredzi, pilnveidošanos turpmākajās minūtēs saruna ar divām Latvian Voices dziedātājām. Latvijā viennozīmīgi ir ļoti spēcīgi dziedātāji, nu, par to mēs katru zinām. Ir ļoti daudz vokālajā ansambļi, bet tā atšķirība, kas ir starp vokālo ansambli un tādu a cappella kultūru un to visu, ko mēs saprotam Rietumu Eiropā, tā atšķirība ir diezgan daudz dažādās detaļās, par kurām mēs arī runājam savās meistarklasēs un tas, ko mēs gribam varbūt arī parādīt šo atšķirību un varbūt arī veidu, kā tie jau esošie vokālie ansambli, kas mums ir Latvijā, kā viņi varētu atrast kaut kādu jaunu pagriezienu tieši savā profesionālajā darbībā. Sākumā mēs sanācām kopā 6 kordirģentes, jau ne, bet no apmēram to pusi. Un, protams, ka katrai savas viedoklis un vēlme vadīt un līderēt, un tad tā mūsu iekšējā dinamika, viņa arī nav tā, ka ir izveidosies, viņa arī mainās, un kā jebkurš vai ģimenē, nu, iekšējais klimats vai attiecībās, jebkurās, tāpat arī mūsu grupā mēs kopā esot tik bieži vienotri jūtam un mēģinam atbalstīt un arī izcelt iespēju robežās. Nu tā. Tas tāds tieši tā komandas darbs, ko mēs ne tikai esam mācījušies dziedāt un visas citas profesionālas lietas, bet arī šo iepriekšu 9 gadu laikā mēs esam ļoti rūpīgi veidojuši to komandu. Un tas jau nenāk tāpat vienu. Šis a cappella žanrs īstenībā, viņš mēs zinām, ka tā ir dziedāšana, nu, ka balsts ir tos vienīgais mūzikas instruments, tur nav pavadījusi, un tas ir tā kā arī kora mūzikā dzied. Bet ceļojot tik ļoti bieži ārpus Latvijas un prezentējot savu valsti, mēs secinājām, bet pārgi šis a cappella tomēr ārpus Latvijas robežām izmēr kaut kas cits. Tas ir tā kā atsevišķi žanrs un tādas mazas vokālās grupas. Mēdz būt tik daudz un dažādas, sākot džēzi, popmūziku, dziedot ar, protams, klasiku, seno mūziku. Beidzot pat ar tādu smagu roku, ko izrādās, arī var dziedāt tā a cappella. Ļoti, ļoti plašs tas spektrs ir visapkārt plašajā pasaulē. Mēs paši esam piedalījušās daudz un dažādās meistarklases, skolojušās pie labākajiem a cappella mūzikas profesionāļiem. Daudz vietu pasaulē esam piedalījušās daudz dažādos konkursos. Pašas esam ļoti daudz eksperimentējušas un meklējušas daudz dažādas virzienas. Līdz ar to pēc šiem, nu, loģiski 9 gadiem mums pašām tad bagāžu savu skolu ir uzkrāta. Un mazliet, man personīgi mazliet tā liekas skumi, ka šo 9 gadu laikā mēs neesam tā kā uzaudzējušas vēl vairāk a cappella grupas šeit Latvijā sev apkārt, jo mēs esam fantastiska kora nācija, mums ir labākie kori pasaulē, bet ja mēs skatāmies uz tādām mazām vokālām grupām, kas sevi pierāda internacionāli, tas procents varbūt ir mazāks. Un tieši šis ir iemesls, kāpēc mēs tik ļoti gribējam šīs meistarklases, mēs gribam Latvijas vokālos ansambļus, kuri īstenībā viņi ir, un viņi ir daudz. Mēs gribam viņiem dalīties tajā pieredzē, ko mēs esam gūšas, un tā mūsu galvenā doma ir dalīšanās.